mums tās jaungada uzrunas, vecgada uzrunas šokar nemaz nav vērts apspriest. Liela daļa varbūt vispār nepievēršas. Es domāju, tieši ar to arī ir vērts apspriest, jo, kā Kaktiņkungs minēja, tad tajā brīdī, kad tiek operēts ar kaut kādām sarežģītām lietām, un iespējams, kad iepriekšējos pārvaldītājos, kas teica savas runas, kuras bija pietiekami sarežģītas, uzreiz ieslēdzās šī te automatiskā sajūta, ka tas ir nu, neusticams. Un es domāju, ka lielā mērā prezidenta Rinkeviča runas, nu vismaz manā sociālajā burbulī esošās pozitīvās atsauksmes par to, ir tiešā veidā saistīts ar to, ka tā bija tāda vispār cilvēciska runa. Tur interesanti, ka neparādījās tādi milzīgi uzstādījumi, ka mēs esam bijuši tur tādi un šitādi, un mēs darīsim tā un šādi, bet nu, viņi tie visi bija tādi cilvēciski atvērti uzstādījumi, ka varbūt tā, varbūt arī šādi, un nu, tad kopā kaut kā virzīsimies cauri. Tā kā, es domāju, tādā ziņā šī runa bija pirmā, pēdējā laikā ar tādu piezemētu un cilvēcisku mērogu. Kontrastā ar to runu, kas izskanēja pirms šīs premjeras runu? Es drīzāk kontrastēt, mēs varam lietas droši vien ar iepriekšējiem prezidentiem, kas mums ir bijuši, vai ne, saglabājot to līmeni, bet kā ar prezidentas runu, man liekas, viņi tā gandrīz vai varētu domāt, ka savstarpēji kaut ko sarunājuši, vai ne? Viens par to otru. Viens par vienu, otrs par otru, bet arī premjeras runā viennozīmīgi novatorisks bija piegājiens, kā sākt šo te runu. Es domāju, ka Rīgas Tehniskā universitātes sajūsmas droši vien palēcās, vai ne, šajā te lietā. Un nu, kaut kāds simbolisks akts nodots, par ko mēs domājam un ko mēs gribam pavēstīt, jo runa neapšaubām bija pagara svētku motīvam. Līdz ar to, es domāju, tas sākums, tas nospiedums, tas palika, bet kas tālāk tika runāts tā atskaita par valdības darbu, es domāju, ka daudz to nesadzirdēja un nesavilka kopā kaut kādā vienotā stāstā. Bet nu, tur bija kaut kādi tie punkti, kas sāp cilvēkiem, kas varēja aizķert nu, vismaz tos, kas klausījās un mēģināja sadzirdēt? Nē, protams, nu, ja kāda īpaši iedziļinājās ar domu, nu šī ļoti svarīga runa, tagad es te klausīšos un es te šķetināšu un konspektēšu, tad, protams, ka viņi arī atrast. No manas skatu punkta viņas abas bija labas runas, es neko slikti nevaru pateikt. Man personīgi arī Rinkeviča runa patika labāk, tāpēc, ka viņa bija vienkāršāka, īsāka, viņa bija cilvēcīgāka. Bet arī Siliņai man šķiet tā bija ļoti laba, normāla runa, nu tādas viņas ir. Cita lieta, kad man šķiet mums nevajadzētu pārvērtēt šo runu nozīmi saistībā ar sabiedrisko domu, ka tur nu, tagad gudri kaut kā viens skaisti kaut ko parunāja un tagad no tā kaut kā cilvēki jūtās kaut kā iedvesmoti, pārlādēti un dzīve no jauna sākusies. Nu, tas diemžēl nav tā saistībā ar to manas iepriekš teikto, ja, kad absolūti lielākā daļa uz visu šo vispār pat neskatās nopietni. Un tas nav labi un tas nav pareizi. Nu, es domāju, ka viens efekts, kas varbūt bija šai runai, pat ja to klausījās ar izslēgtu skaņu, ka tie iedzīvotāji un tādi ir, to mēs redzējām kolēģu sižetos panorāmā arī reģiona televīzijās, kas nav pamanījuši, ka ir valdības vadītājs nomainījies, nu tad tagad droši vien ieraudzīja, ka tas vairs nav. Krišjāns Kariņš, kā jūs teikt, nu tas ir tā normāli, jo noteikti vienmēr ir iedzīvotāji, kas neseko līdz vai tā ilgā muļāšanās ar to valdības maiņu, kad īsti pat nepamanīja, ka beidzot tas ir noticis vai nav pietiekams spilgt izcēlusies šī valdība un tās vadītāji. Nu, tas ir jautājums, ko bieži vien mēs arī pārmetam un adresējam kaut kādos 1. Septembros, kad uzdodam bērniem, nu, kurš tad vada šo valsti, un tad viņš tur aizšauja garām trīs reizes un tam līdzīgi. Es domāju, ka nav jau tāda sudraba lode, tas, kad cilvēks zina vai nezina, kas vada šo valdību, drīzāk droši vien tā viņa lojalitāte var izpausties kaut kādos citos veidos. Ja? Viņš, piemēram, nezin, ja viņš ir darba devējs, viņš maksā nodokļus, tad viņš ir daudz lojālāks nekā, ja viņš zina, kas ir Siliņa vai kas nav Siliņa. Bet pilnīgi taisnība par to, ka šīs te rituālās runas, kas mums ir, viņas viennozīmīgi ir kā vizītkartes, viņas atklāja šo te cilvēku. Es domāju, daudzi ieraudzīja, nu, ko Evika Siliņa, kā viņa vispār runā, ko viņa saka, kāda ir gramatika un viss pārējais. Ja? Un viens no aspektiem, kas interesanti parādījās, ka viņi lietoja vārdu es, tā pārliecinoši, vai ne? Nevairās no tā. Es domāju, ka ir tā. Ja? Es aicinu uz optimismu un tam līdzīgi. Kas starp citu, ja mēs salīdzinām ar citiem iepriekšējiem tā es lietošana, nesaplūšana ar pūli, tā arī tā diezgan jauna lieta valodā. Ja, nu es šo jautājumu pat nebiju domājis uzstādīt ar
domu pārmest kaut ko tiem, kas viņu neatpazīst, bet drīzāk vai nu, politiķiem pašiem ir kaut kas, par ko aizdomāties šādās situācijās, ka iedzīvotāji pat nav pamanījuši, ka mums ir jauna premjera. Ne, nu, tas savā ziņā ir, es teiktu, normāli un neizbēgami, jo tas saistīts ir publikas interesi par politiku. Un te mēs zinām, ka nu, cilvēki ir dažādi, šeit publika ir ļoti neviendabīga. Tā ļoti rupjilēšot ir tā, ka apmēram katrs ceturtais, ja ir kaut kādi skarbāki politiski notikumi, tad tas paceļās uz katru trešo, ir tādi, kuri tā, kas politikai seko līdz tā, kas seriālam. Viņi katru dienu skatās panorāmu, jo tāpēc, ka tur visu laiku kaut kas notiek, darbojušās personas, kaut kādi skandāli, kaut kādas intrigas, kaut kādi atrisinājumi, valdības krīzes un tā tālāk. Tas ir vienkārši politika kā seriāls, bet tas ir tikai apmēram katrs ceturtais līdz katrs trešais. Apmēram tik daudz pat ir cilvēki, kuriem tas viss ir pilnīgi vienaldzīgi. Viņus tas neinteresē, viņiem tas viss ir iebijās, viņi arī pat uz vēlēšanām neiet. Ja? Un tad gaidīt, lai viņi tā kā ieraudzītu, kaut kā pamanītu, kas ir kurš, nu tur ir kaut kam ārkārtīgam jānotiek. Un tad mums paliek pāri apmēram pusē līdz trešajai daļai, kas tāds svētdienas braucēji. Ikdienā viņi neseko līdz, bet tad, kad ir valdības krīze, kaut kas mainās, tad viņi pieslēdzās, tad kas notiek, kas tad ir būs. Ā, šitas, ok, un tad viņi aiziet pie citām savām lietām. Un no šīs skatu punkta, jā, tur tā trešdaļa puse, nu, viņi ir pamanījuši, jā. Bet tā otra puse, kāpēc, lai viņi būtu pamanījuši, kas tāds ir noticis šeit briesmīgs? Nekas.